Katru gadu Latvijā tiek demontēti tūkstošiem veco šīferu jumtu, bet kas patiesībā notiek ar šo materiālu pēc tas ir beidzis kalpot? Ja skatāmies uz daudziem vecajiem šīferu jumtiem Latvijā, skatāmies uz materiālu, kas savulaik tika saukts par gandrīz ideālu. Asbests ir izturīgs, nedegošs, lēts un ilgmūžīgs, taču šodien zinām, ka šis ideālais materiāls ir viens no bīstamākajiem būvniecībā izmantotajiem minerāliem. Kas tad īsti ir asbests? Asbests ir dabīgs šķiedrens minerāls, kuram ir ļoti smalka, mikroskopiska šķiedru struktūra, kas nodrošina augstu mehānisko izturību, karstumizturību un ķīmisko noturību. Tieši šo īpašību dēļ 20. gadsimtā asbestu plaši izmantoja būvniecībā un rūpniecībā. Latvijā gan asbestu neiegūst. Tomēr padomju laikā tas tika importēts un izmantots masveidā. Visbiežāk tas ir sastopams šīferu jumtos, asbestu cementa plāksnēs un sienu paneļos, ūdensvada un kanalizācijas caurulēs, siltumizolācijā, ventilācijas un apkurses sistēmās, kā arī dažādos industriālos izolācijas materiālos. Problēma gan nav pati materiāla esamība. Problēmas sākas brīdī, kad asbests tiek bojāts, drupināts vai demontēts. Asbests kļūst bīstams, kad tās šķiedras nonāk gaisā. Šīs šķiedras ir tik smalkas, ka nebruņot acis tās neredzam, tomēr ieelpojot tās nonāk plaušās, un organisms tās nespēja efektīvi izvadīt, un šīs šķiedras var palikt plaušu audos pat 10 gadu. Asbests ir klasificēts kā 1A kategorijas kancerogēns, kas nozīmē, ka tas var izraisīt vēzi. Ar asbestu iedarbību saistītas tādas slimības kā asbestoze, ja plaušu sarētošanās, mezotelioma, ļoti agresīvs vēža veids, plaušu vēzis vai citi audzēji. Īpaši bīstams ir fakts, ka slimības var parādīties tikai 10, 20 vai 40 gadus pēc iedarbības. Tas nozīmē, ka cilvēks gadiem ilgi var nezināt, ka ir pakļauts riskam. Tāpēc asbestu saturošie materiāli tik līdz tie kļūst par atkritumiem, tiek klasificēti kā bīstamie atkritumi. Asbesta atkritumi ir bīstami ne tikai cilvēka veselībai, bet arī videi. Ja šīferis vai asbesta cementa caurules tiek izmestas mežā, apraktas zemē, izmantotas ceļu uzbēršanai vai sajauktas ar citiem būvgrūžiem, tad šīs šķiedras var nonākt gaisā, augsnē un gruntsūdeņos. Tas savukārt rada ilgtermiņa piesārņojumu un apdraud sabiedrības veselību. Diemžēl joprojām tiek konstatēti gadījumi, kad asbestu saturošie būvgrūži tiek uzglabāti nepiemērotās vietās vai nodoti nelicencētiem savācējiem. Tas ir gan nelikumīgi, gan bīstami. Tātad, kā pareizi rīkoties? Pirmkārt, asbestu saturošos materiālus nedrīkst sajaukt ar sadzīves vai citiem būvniecības atkritumiem. Tos nedrīkst ievietot kopējā būvgrūžu konteinerā, ja nav nodrošināta atbilstoša apsaimniekošana. Otrkārt, tos drīkst nodot tikai atkritumu apsaimniekotājiem vai pārvedātājiem, kuram ir spēkā esoša atļauja darbībām ar bīstamiem atkritumiem un konkrēti ar asbestu saturošiem atkritumiem. Šādu informāciju var pārbaudīt Valsts vides dienesta publiskajos reģistros. Treškārt, iedzīvotāji var arī paši nogādāt asbestu saturošos atkritumus uz poligonu, kas pieņem šāda veida bīstamos atkritumus. Ja asbestu saturošie atkritumi rodas būvniecības procesa laikā, piemēram, nojaucot ēku vai mainot jumtu, tad būvniecības atkritumu uzskaita jāveic atbilstoši normatīvajām prasībām. Būvniecības informācijas sistēma un atkritumu pārvadājuma uzskaitas sistēma nodrošina šādu atkritumu izsakojamību no rašanās brīža līdz apglabāšanai. Un kas notiek tālāk, kad asbests nonāk poligonā? Jūs esat atkritumu poligonā Ķīvītes, privātpersonu atkritumu izkraušanas laukumā, kur tie atkritumi, kas nāk no dažādiem nelieliem uzņēmumiem vai no privātpersonām, tiek uzreiz novadīti šeit, un tad pēc piederības vai pēc tā, kas ir šajos atkritumos, viņi tiek sašķiroti. Vai šis ir tāds labais piemērs, kāds asbests būtu jānogādā pie jums? Šis nav perfektais piemērs, bet šis ir diezgan labs piemērs. Tātad mēs šeit redzam, ka asbests ir izvietots uz paletes un viņš ir aptīts, kas ir svarīgi. Kas, kā jau minēju, asbestam pats par sevi viņš nav bīstams. Mēs viņu izmantojam praktiski gadu desmitiem, tas ir mūsu padomju mantojums. Un daudzās mājās vēl joprojām šobrīd ir šie asbestu saturošie jumti. Viņiem viss ir kārtībā, bet tikko mēs viņu vēlamies nomainīt un vēlamies ar kaut ko šo materiālu darīt, tad ir jābūt ļoti uzmanīgam par to, kā mēs viņu pareizi apsaimniekojam. Un ļoti svarīgi ir neradīt asbesta putekļus, jo asbesta putekļi ir tie, kas rada šo bīstamību, gan nonākot uz mūsu ādas, gan nonākot mūsu elpceļos. Asbests ir kancerogēns līdz ar visām šīm izrietošajām sekām, tāpēc ir ļoti svarīgi šo materiālu iepakot, tā, lai vienkārši šie putekļi pēc iespējas mazāk rastos. Gan pārvadāšanas procesā, gan arī, piemēram, šeit pie mums apsaimniekojot.
Kas ir tas pareizais piemērs, kā tas būtu jādara? Varam ir uztaisījuši īpašu materiālu, kur ir aprakstīts to, kā speciāli būtu jāizturās pret šo te materiālu apsaimniekojot. Jā, ja tas ir jums, tad ir svarīgi, ka tas būtu respirators, lai nevarētu šos putekļus ieelpot. Ļoti ieteicams ir arī cimdi un šis vienreiz lietojamais darba apģērba pārseks, kas nodrošinātu to, ka putekļi nenonāk uz jūsu drēbēm, bet vēlāk jūs no viņām varat atbrīvoties kā no bīstamajiem atkritumiem. Un tad viņus vajag iepakot vai nu lielos Big Bag maisos, vai nu mēs arī iesakām dažādu aptīti ar šo pārtikas plēvi, lai samazinātu šo putekļu rašanos. Un tad nogādāt vietās, kur šos atkritumus pieņem. Piemēram, kā pie mums atkrituma poligonā Ķīvītes, bet vispār Latvijā ir vēl dažādas vietas, kur to var izdarīt. Pirms dodaties uz šīm vietām, iespējams piezvaniet, painteresējieties, kā viņi šo materiālu pieņem, vai ir kāds konkrēts darba laiks tieši šim materiālam vai kaut kāds konkrēts prasības. Mēs viņu pieņemam uz svara, cena ir atkarīga no tā, cik daudz atved. Diemžēl asbesta saturošs jumta materiāls ir smags un tās izmaksas ir diezgan augstas. Kāpēc ir svarīgi nodot asbestu pareizi? Pēc pieredzes ir dzirdēti un arī, diemžēl, redzēti dažādi nepareizi piemēri tam, kā asbests ir izmests. Manuprāt, sliktākais, ko es esmu dzirdējusi un redzējusi, ir par to, ka asbests saturošs šis šīferu gabals izmet uz savu piebraucamā ceļa. Un tad ikdienā šim ceļam braukā pāri un praktiski katru reizi braucot pāri ieelpo šos putekļus un laika gaitā tas viss ir potenciāli ietekmi uz tavu pašu organismu. Diemžēl, kā ar visiem atkritumiem, kas tiek nepareizi apsaimniekoti, piesārņojums ir piesārņota vide, nodarītais vides kaitējums un tie atkritumi, kas pat ir izmesti vidē, viņi jau nav izmesti bez maksas ārā, jo kāds par viņiem samaksās. Ja tas nebūsiet jūs, tad tas būs kāds cits vai no kopējā mūsu rēķina. Tas ir nodokļiem, tiks atmaksāts vai no kā cita, bet, diemžēl, atkritumi netiek apsaimniekoti nekad bez maksas, kāds par tiem vienmēr samaksās. Tomēr ir svarīgi piebilst arī par šīfera nodošanas izmaksām. Kaudze, kur redzam fonā, sver aptuveni 560 kg, un tās nodošana izmaksāja 166 eiro un 71 centu. Tātad asbests netiek pārstrādāts un netiek dedzināts. Drošākais veids, kā ar to rīkoties, ir kontrolēta apglabāšana. Poligonā asbestu saturošie atkritumi netiek sajaukt ar citiem atkritumiem, tie tiek novietoti atsevišķos nodalījumos, pārklāti un izolēti, lai nepieļautu šķiedru izplatīšanos. Poligonos tiek arī veikts vides monitorings. Tiek kontrolēta gruntsūdeņu kvalitāte un nodrošināts, lai bīstamās vielas nenonāktu apkārtējā vidē. Šāda kontrolēta apglabāšana ir drošākais risinājums gan cilvēku veselībai, gan videi. Noslēgumā aicināšu šķirot un radīt lietderīgus būvgrūžus.